День в день, час в час, минута в минуту. Радио Болтком. Утро на Болткоме. И мы снова в студии. Мы, это Александр Шунин и Аби Келкин. Установлена связь, проверен сигнал, все в порядке. И у нас в гостях Инесса Андерсона, председатель комитета городского развития Рижской думы. И напомню, минувший четверг возглавляемый госпожой Андерсона комитет принял решение передать на общественное обсуждение первую редакцию программы развития Риги до 2027 года. Но вот об основных положениях этой программы мы и хотим поговорить с госпожой Андерсон. Отмечу, обычная для нас практика, разговор пойдет параллельно на двух языках. Ну, потому что так всем удобнее. Итак, госпожа Андерсон, доброе утро. Расскажите, пожалуйста, действительно, что это за программа развития Риги, о чем идет речь и основные пункты, что мы хотим, мы, я имею в виду и Рижскую думу, и нас, рижан, достичь. Я, лабрит, прекс будет шейт. Погашая цатурдена мы приняем лэмуму и идти впрекс ратистибс программу. Un tā ir attīstības programma 7 gadiem tiešām Rīgai, lai mēs tuvotos Ziemeļa Eiropas metropoles līmenim. Un galvenais attīstības programmas mērķis, protams, ir dzīves kvalitātes uzlabošana visiem rīdziniekiem. Attīstības programma, tas ir tāds kā plānošanas dokuments, kurā mēs esam izvirzījuši 9 prioritātes. Tie nozīmē tāds, tā kā 9 virzieni, kurā mēs kā Rīga investēsim līdzekļus, attīstīsimies. Kas tie ir pa virzieniem? Es nesaukšu visus 9, bet tā ieskicēt. Tā ir gan mobilitāte pilsētā, kā mēs pārvietojamies pilsētā. Otrs mērķis ir pilsētvides uzlabošana, kāda mums izskatās publiskā ārtelpa un pilsēta kopumā. Tas ir ļoti svarīgi, lai cilvēki labi justos arī, kāda izskatās pilsētas ārtelpa. Trešais, pieņemsim, mērķis ir izglītības veicināšana, kvalitāte, izglītības kvalitātes celšana. Ceturtais ir mājokļi, mājokļu pieejamība, mājokļu jautājumu risināšana. Piektais ir klimata pārmaiņas, kā mēs strādājam ar klimata pārmaiņām un kā mēs, ko mēs daram šajā virzienā. Tāpat tās konkurētspējīga ekonomika, ko mēs daram, lai veicinātu uzņēmēju darbību, gudra pārvaldība, kāda ir pašvaldības pārvaldības sistēma. Un kāds, tā kā tāda, tie virzieni, prioritātes, kopā tās ir 9, kurās mēs kā pašvaldība investēsim līdzekļus. Спасибо. Перечислили основные, значит, вот эти вот векторы развития, мобильность, улучшение среды, повышение уровня образования, доступность жилья и стимулирование экономики. Мобильность и улучшение среды, ну, последнее время, последние недели, даже месяцы на слуху, ну, все происходящее в городе говорит об этом, что снижение выхлопных газов улучшает среду, как снизить выхлопные газы, чтобы было меньше автомобилей, приоритет общественный транспорт и двухколесный, это мы все видим. Пока предлагаю отложить. Три прочие цели, которые вы только что обозначили. Вот, скажем, стимулирование экономики. Как цель, она прекрасна, хороша, поддерживается, а как иначе, кто будет против? Можно ли сейчас уже говорить о каких-то конкретных мерах? Как именно планирует город стимулировать ту самую экономику? Ну, то есть, ну, доступность, я не знаю, а каких-то площадей для производств, доступность площадей для аренды, налоги, на которые напрямую Рижская дума не влияет. Тут возникает вопрос связи и сотрудничества, возможно, с правительством. Какие-то налоговые уступки, каникулы и так далее. Jā, es izstāstīšu. Konkurētspējīga ekonomika, protams, mums ir svarīgi, lai iedzīvotāji pelnītu lielākus līdzekļus, jo tad pilsētas budžets pildās no iedzīvotāju ienākumu nodokļa. Un ko mēs varam tiešām darīt? Mēs nevaram samazināt nodokļus vai nelai stimulēt ekonomiku, bet pilsēta var uzlabot infrastruktūru. Mūs šajā prioritātē ļoti daudz arī saistīts ar
dažādiem maģistrālo ielu infrastruktūras uzlabošanu, lai varētu ērti arī loģistikas uzņēmumu vai pieejamība ostai. Pieņemsim, šobrīd arī tiek veidot šī austrumu maģistrāles posmas un Kundziņas pārvads, lai varētu ātrāk, ērtāk apbraukt Rīgu, Rīgas centru un piekļūt ostai. Cits virziens, protams, ir investīcija piesaista. Šeit ir izveidota mums investīcija aģentūra, un arī šajā prioritātē mums ir svarīgi piesaistīt investīcijas pilsētai ārvalstu investīcijas, un gan, pieņemsim, pakalpojumu centru izveidēja šeit pilsētā, vai arī dažādu citu investoru darbības izvietošanai. Un noteikti trešais ir arī esošais uzņēmēju darbības vidas. Mēs skatāmies, kā mēs varam atbalstīt uzņēmējus, jo arī ar viņiem jāstrādā. Pieņemsim šeit, es nezinu, vai jūs ziniet, ir tāda granīta iela Rīgā, pie Krustpils ielas, tas rajons, mēs esam iezīmējuši viņu, ka tur šobrīd ir daudz uzņēmumu, tur ir Grindex, tur ir Forevers, citi loģistikas arī uzņēmumi, bet pati infrastruktūra nav gājusi līdz laikam uzņēmumu investē, bet pilsēta nav investējusi tajā granīta ielas rajonā. Tā kā, pieņemsim, šis ir identificēts kā viens tāds uzdevums, ka mums šis rajons ir jāsakārto, lai viņš būtu labi savienojumi, lai tur būtu inženiertīkli, un tāds tā kā jau tālāk nofokusējamies savu lielo mērķi uz jau konkrētu vietu, kur mēs redzam tādas puduris ar esošiem investoriem, kas tālāk investē, un mums viņiem ir jāatbalsta ar infrastruktūras investīcijām. Ну, такая получается своеобразная индустриальная зона. Ну, действительно, она так исторически сложилась в районе улицы Гранита. Но она же не единственная. Возможно, еще какие-то такие локальные адреса есть в Риге, которые тоже требуют инвестиций в инфраструктуру. Это что может быть? Jā, ir vairāk. Mēs esam identificējuši kopā, manuprāt, bija kāds 8 tādas zonas Rīgā. Vienkārši granīta iela ir tādā, izteikti viena no tādām industriālākām, lielākām, bet viņas vēl ir cita industrija, kas ir svarīga pilsētā, ir IT nozare. Un tagad, jūs ziniet, jaunā teika VEF rajons, kur ir, tur ir Accenture, tur ir Microtik, LMT, tas viss. Šajā rajonā notiek 40% no visas Latvijas IT eksporta, un arī šajā jaunajā TKVF rajonā arī jau nav bijušas pilsētas investīcijas tādai pilsētas uzlabošanai, bet tur tas rajons arī pilsētā ir svarīgs. Rīžskai silikonovai dalīna. Tā ir cita veida ražošana, pakalpojums, sniegšana, bet arī viņš ļoti izteikti koncentrējās tajā pusē. Un Pārdaugavas pusē, protams, mums ir svarīgs, ir ļoti šaurais kakls Daugavgrīvas šosē, un tur ir tālāk ir Latvijas finieris un visa Boldarā ir saistītā industrija, kurai arī vēlas attīstīties, bet mums ir jādomā, kā mēs varam to smago transportu izveidot tādu kā ievadu caur Babīti, un tālākos plānos pat ir paredzēts tāds saucamies ziemeļu koridors, kas iet cauri tagad esošiem Mārupas novadām un izveidot tādu auto ievadu tieši Boldarā. Ja? Bet tas jau ir tālākos plānos. Tuvākā plānā mums ir domāts, kā izvedīt saudzīgāk autotransportu uz turien. Bet tā arī ir tāda industriāla zona. Mēs redzam, ka tur notiek attīstība un tur arī pilsētā jānāk līdz ar savām investīcijām. Спасибо, исчерпывающе. А еще один приоритет – доступность жилья. А как можно расшифровать это? Jā, pieejams mājoklis vai mājoklis kopumā, man liekas, ir svarīgi rīciniekiem mums kopumā celt mājokļa kvalitātes līmeni. Un to mēs varam ar pilsētu, protams, ja cilvēkiem ir labāk ienākumi, viņi paši par sevi rūpējās par savu mājokli. Bet tāpat laikā mums noteikti ir savs darbs, ko mēs varam darīt. Mums ir Rīgas namu pārvaldnieks un ar Rīgas namu pārvaldnieka kvalitāte un jāstrādā ar uzņēmumu kvalitātes pakalpojumu, lai viņi tiešām būtu tas pirmais veids, kā cilvēki var uzlabot savu mājokli un apkārtējo vidi. Bet tas, kas ir šajā prioritātē ļoti svarīgi, ir, mēs arī skatāmies uz
ir pilsētā šobrīd 2000 ģimenes rindā pēc bērnu dārziem ir rindā 2000, bet ir arī rindā uz mājokļiem. Tas nozīmē, tās ir dažādas sociālās grupas, maznodrošinātie vai daudz bērnu ģimenes, vai pieņemsim kādam vecāka gājuma cilvēks, kas ir palicis viens pats un viņi, kas nevar atļauties mājokli vai no privātā tirgu. Mums ir plāns, ka mums ir jārisina arī šis pieejamais sociālais mājoklis. Tā kā tā pieņemsim ir arī šī mājokļa pieejamības prioritāte. Kurā vietā, kur, ko mēs varam renovēt, kādu, lai šos dzīvokļus izveidot cilvēkiem. То есть речь идет о двух программах. О реновировании какого-то вторичного жилья под социальные квартиры, социальное жилье и строительство нового муниципального. Šobrīd mēs nesakām, ka tā ir tieši būvniecība. Tā var būt arī būvniecība, bet šobrīd, nu, tas ir, mēs pirmām skatāmies, kur var renovēt ēkas. Pieņemsim, ir ēkas, kurās vajadzētu renovēt, jo, ja mēs nerenovēsim tās ēkas, tad viņi stāvēs kā grausti un bojās arī mūsu prioritāte pilsētvide, kas ir, lai uzlabotu pilsētu. Ja mēs tikai būvēsim jaunas un nerenovēsim mūsu pašu ēkas, tad mēs jau graujam to pašu apkārtējo vidi ar to. Bet arī tas, kas ir noteikti vēl vienā no šī pieejamā mājokļa prioritātēm un pieejams un kvalitatīvs mājokļus, es gribētu teikt, arī ir dažāda programma veidošanā arī privātajiem iedzīvotājiem. Mums ir šī te fasāža programma, kura var dabūt līdzfinansējumu fasādēm. Mēs vēlamies attīstīt arī energo siltināšanas programmu, lai var siltināt mājas, lai arī ir plānots, ka varētu būt pagalmu programma, labiekārtot pagalmu, jo mājoklis pagalms bieži iet kopā. Un tad, pieņemsim, privātās biedrības, dzīvokļu biedrība var pieteikties līdzfinansējumam, labiekārtot savu pagalmu, kas, manuprāt, arī ir svarīga sastāvdaļa pilsētai, lai ietu, nu, tā kā, lai veidot tādu kvalitatīvu vidi. Да, вот я допускаю, что не все ознакомятся с этой программой развития, ну не все люди у нас любят читать такие концептуальные документы. Вот планируется ли в этой программе в будущем, ну может быть, когда будет больше финансов у города, строить какие-то мосты, развязки, потому что, будем реалистами, ну не все рижане смогут пересесть на велосипед. Но, к сожалению, у многих рижан и избирателей создалось такое ощущение, что вот в Рижской думе решили, что сейчас все сядут на велосипеды и прямо с тремя детьми поедут в школы, в детские сады, на стадионы, там, не знаю, спортивные секции. И люди даже посчитали, что Рижская дума, ну, целенаправленно ущемляет большинство рижан, которые все-таки пока пользуются автомобилями. Да, годик, сако, это стадо, мне кажется, это та успуста тема. Varbūt tāpēc, ka mēdījos mēs runājam tik daudz pievēršas vienam veloceliņam, bet tie tur jau pa visu Rīgu. Es domāju, ka par to jums nav jāuztraucās. Mēs aicinām, ka cilvēki viņamsim centrā, kur tu vari pārvietoties ar kājām un aiziet un braukt ar skrējriteni. Es arī pati bieži braucu ar skrējriteni, un tad tas jautājums ir, kur tu brauks pa ieti, kur iet cilvēki, pa mašīnām, tur nu, nav drošības. Es domāju, ka to tēmu viņi ir vairāk pacelta augstāk nekā nu, tas lielākais fokus mums ir veidot arī sabiedriskā transporta prioritāti, plānojās, pieņemsim, metro bus uz Dreiliņiem, uz IKEA virzienā, Pļaunieki, Purciems, tur tāds ar metro bus ar sešām pieturām, kur tu vari ātri pārvietoties līdz stacijai, Zemitāna stacija, un tad pārsēsties tālāk vai virzīties. Un tāpat tās arī elektriskā vilciena. Mums būs jauni vilcieni, būs vilciens uz Balderāju un Daugavgrīvu. Tur arī ir plānots, ka mēs taisam mobilitātes punktu, kad tu vari atbraukt ar mašīnu, pārsēsties uz vilcienu, aizbraukt ātri uz centru. Mums tas mērķis ir, lai cilvēki šobrīd ir Covid laikā, tad ir grūti teikt motivēt brauciet ar sabiedrisko transportu, vai ne, jo tur ir gaisa vispārējais, bet ar laiku mēs domājam, ka tā situācija normalizēsies un mums ir
svarīgi, ka cilvēki brauc arī ar sabiedrisko transportu kā alternatīvu, un vilciens būs noteikti arī laba alternatīva, ar ko braukt. Par tiltiem mums ir jāpabeidz, šobrīd ir Austrumu maģistrāles posms, kas ir jau procesā. Tas, kas ir trūkstošais Rīgas, ko mums saka plānotāji no mobilitātes nodaļas, kas ir šī dienvidu tilta pēdējie posmi, kas savieno tālāk, kas izvada uz Jelgavu, tas, man liekas, saucās dienvidu tilta trešais, ceturtais posms uz Ziepniekalnu. Tas projekts ir tādā labā gatavības stadijā, bet nu, finansējums, protams, tam ir jāmeklē. Bet tā, ka lielus tiltus būvēt, mēs šobrīd nevaram kā pilsēt atļauties, mums ir jāsaremontē esošie tilti. Tā no, ir prioritāte esošo tiltu remonts. Напоминаю, мы беседуем с председателем комитета Рижской думы по городскому развитию Инессой Андерсона, и отправная точка, принятый на заседании комитета в прошлый четверг, первая редакция программы развития Риги, которая будет передана в том числе на общественное обсуждение. Госпожа Андерсона, среди прочего, вы отметили как одну из целей рост уровня образования. Рижская дума напрямую не может повлиять на содержание самого образования. Это как бы задача Компетенция министерства, да. министерства и специального центра содержания образования. Но, возможно, опять же, с учетом ковидных времен, речь идет о каком-то материальном техническом обеспечении школ, там компьютеры дополнительные, планшеты, что-то в этом роде. Ir tā, ka mēs uz saturu mēs nevaram ietekmēt, bet mēs varam ietekmēt, kas māca saturu. Un man liekas, ka skolotājs un pedagogs ir tā atslēgas persona, jebkurā skolā mēs paši to ļoti labi zinām, paši gājuši skolās un nezinām, kuri skolotāji vai ne. Tev var patikt matemātika, ja to pasniedz vienā veidā, vai tev var riepties matemātika, ja to pasniedz savādākā veidā. Un tas ir tas, bet kā mēs varam tikt līdz šiem pedagogiem, ir viens ir atalgojums, lai viņiem būtu konkurētspējīgs atalgojums, un tas nozīmē, ka nu, gribam vai negribam, bet mums tuvāko gadu laikā būs jāoptimizē skolu tīklas, būs jātaisa konsolidācijas skolas, kad pieņemsim divas skolas, tiek apvienotas, un viņiem veidojās tā kā, stiprāki skolotāji, pedagogi paliek un attiecīgi apmāca nu, kvalitatīvāk bērnus. Tā arī tā kvalitāte augs. Otrs, protams, ir arī šo pedagogu tālākā apmācība, kad viņi tiek dotas iespējas pilnveidoties. Bet es domāju, ka te tā atslēga būtu konkurētspējīgs atalgojums pedagogiem un arī tālākās mācības. Protams, mēs turpināsim investēt arī skolu materiālajā bāzē, lai būtu izremontētas skolas, lai būtu pieejami datoru tehniku un viss pārējais, bet es domāju, šeit ir mūsu atslēgas vārds ir pedagogs. Un to mēs varam panākt caur šo te, ka pieņemsim, ir rajoni Rīgā, kur ir divas skolas, kas atrodas pusotra kilometra, divu kilometru attālumā, un abās ir maz bērnu skaits. Vienā ir 250, vienā ir 300 kaut kas. Un tajā vietā, un abas ir lielas, viņas abas varētu, nu tā kā, ja viņas apvieno kopā, un tie bērni sāk iet vienā skolā, tad arī no tiem pedagogiem paliek tie spējīgākie pedagogi, saņem labāku atalgojumu, jo mums ir tā sistēma, protams, kad atalgojums seko skolēm skaitam, tas vienlīdzīgi viens otru sevis ietekmē. Un šī skolu tīkla optimizācija nav bijusi veikta pietiekam apjomā līdz šim. К сожалению, у нас время начинает истекать, но вопросов очень много, именно что касается вот этих вопросов образования. Сразу, ну, может быть, максимально быстро, какое количество, если можно оценить, если можно назвать ближайшее время, ближайшие годы, какое количество школ может быть закрыто? Ну, учитывая оптимизацию, о которой вы говорите, идет ли речь о повышении каких-то доплат учителям? И, наконец, не за горами 1 сентября, вот эти однозначные сигналы, что педагогический состав должен быть вакцинирован, каким-то образом Рижская дума обращается к директорам школ и педагогам, чтобы они вакцинировались? Я,
Es gribu pateikt to, ka es iezīmēju to virzienu par to, ka skolu tīkls ir jāsakārto. Es nevaru pateikt, tik un tik skolas mums ir jāapvieno. Tas ir tas darbs tālāk departamentiem un pie tā viņi strādā. Mums ir ļoti svarīgi, ka skolotāji vakcinējas, un šobrīd mums arī no Rīgas domas mēs piešķiram skolām tādas kā naudas balvas par tām skolām un pirmskolām, kurām ir savakcinēti. Manuprāt, ja bija 80 vai 90% no darbiniekiem savakcinēti, viņi saņem skola naudas balvu, ko viņi paši var investēt savā skolas aprīkojumā. Un mēs jau pirmās skolas to ir saņēmuši, tā kā mēs noteikti strādājam pie tā, lai veicinātu vakcināciju, jo mēs nevaram atļauties vēl vienu gadu, kad bērniem ir jāstrādā attālināti, un skolotājiem pašiem taču ir smags attālinātais darbs. Es domāju, ka nu, skolotājiem būtu jābūt tai auditorijai, kas vakcinējas. Bet es gribēju pateikt arī to, ka attīstības programmu mēs tulkosim arī uz krievu valodu un uz angļu valodu, tā kā viņa būs pieejama trijās valodās. Uz septembrī būs sabiedriskā apspriešana ar dažādām grupām un arī par dažādām tēmām. Tā kā, un uz tālāk mēs novembrī iesim tālāk jau uz programmas apstiprināšanu, bet mēs tiešām gribam iestrādāt to, ko mēs dzirdēsim no sabiedriskās apspriešanas programmā iekšā galīgajā versijā. Tā kā mēs vēl pie, noteikti pie programmas vēl detalizāk daudz atgriezīsimies. Спасибо. Мы благодарим Инесу Андерсону, председателя Комитета городского развития Рижской думы, за беседу о первой редакции программы развития Риги до 2027 года. И, конечно впереди же, еще общественное обсуждение. Обсуждение, да. В котором мы постараемся участвовать ну, и разговорами в эфире, и публикациями на портале Mixnews.lv. Еще раз, Инес, огромное спасибо, хорошего дня. Надеюсь, не последняя наша встреча была. А что же, у нас время очередной паузы, после которой мы побеседуем с учредителем Латвийской ассоциации фитнеса и здоровья Гинсом Кузнецовым о работе спортсменов, там, о общественном здоровье и о сохранении пособий, кстати говоря. И о сохранении пособий. Да. Не переключайтесь. Утро на болт.